Sveiki! Mani sauc Krišs un es esmu blogeris. Piedāvāju jums savu video blogu Interneta noslēpumi atklāti. Šīs reizes ieraksta tēma – personiskās informācijas ievietošana internetā. Kāpēc tieši šī tēma? Es vēl joprojām nevaru beigt brīnīties par jauniešiem, kas internetā mēdz publicēt tādu informāciju, ko svešiniekiem jau nu pilnīgi noteikti nevajadzētu redzēt. Kā blogeris esmu ticies ar vairākiem zinošiem cilvēkiem un apkopojis virkni noderīgu viedokli tieši par šo personiskās informācijas publicēšanas tēmu. Mans secinājums, kaut gan internetā jūtamies kā mājās, patiesībā mums būtu jāuzrādas tā, it kā mēs būtu uz ielas. Ar informācijas ievietošanu un nosūtīšanu internetā mēs varam vilkt paralēles ar to, ka jūs šo informāciju izdrukātu A4 vai A3 formātā un pievienotu pie kāda no ziņojumu dēļiem, kas arī pilsētā uz ielām ir atrodami. Padomājiet rūpīgi, vai piemēram privātās mājas ballītes bildes būtu jāredz jebkuram svešiniekam, vai tomēr labāk aprobežoties ar privātā satura rādīšanu tikai tuvākajiem draugiem. Padomājiet par to, kurš kurā brīdī informāciju par jums redzēs. Tātad, teiksim, ir šie te uzstādījumi visos sociālajos trīklos, ir iespēja izvēlēties, tu vēlēš šo informāciju, lai viņi ir pieejami privāti, tātad tikai tam lokam, kuram tu esi it kā viņu atļāvis. Tātad tas attiecās gan uz mūsu draugiem LV profilu, kur ir šie te uzstādījumi, kur mēs varam atzīmēt publisks vai privāts, un attiecīgi arī galerijas mēs varam atļaut skatīties kādiem konkrētiem cilvēkiem vai kādiem konkrētām grupām izveidot. Tieši tāpat arī Facebookā, tieši tāpat arī Twitterī un tieši tāpat arī ar YouTubeā ievietotiem video. Esat taču redzējuši internetā kādas bildes vai video, kur piedzērušies jaunieši dara pilnīgākās muļķības vai atrodas besamaņā un citi viņus izķēmo. Sākumā, kad šīs bildes vēlēm parādīja tikai dažiem draugiem, bet tagad šīs bildes jau gadiem ceļ apkārt pa dažādiem joku portāliem. Skarbākais, ka šajās bildēs ir redzami īsti cilvēki – skolāni un studenti, bērni saviem vecākiem vai pat nopietnu uzņēmumu darbinieki. Un šo saturu vairs nevar padarīt par nebijušu. Nu, lietotājs jau pats var arī šo te bildi vai ierakstu pēc laika izdzēst, bet jāatcerās, ka viss, kas internetā ir ielikts publiski, tur ir uz mūžu. Jo ir dažādu meklētāju indeksācijas, kuras saglabā šo informāciju, ka arī jebkurš lietotājs var uztaisīt tā saukto ekrānu šāviņu. Neliec internetā visu, kas vien ienāk prātā. Turpinājumā iedarīgs video no Dari virtuāli domā reāli klipiņu sērijas, ko veidojas projekts Droši internets kopā ar Zelta Ziltiņu. Manam video, kurā es labā kondīcijā lecu dīķi un esam ārdos pļavā, ir vairāk nekā 10 000. 10 000 skatījumu. Vareni! Pēc pāris gadiem to noteikti kāds atcerēsies, ka tu ieradīsies uz darba pārunā. To, ko tu neliemēti pie afišu staba vai nerādīt mammai, nepublicē arī internetā. Dari virtuāli, domā reāli. Labs video! Starp citu, kad pie manis kā pie projektu vadītāja atnāk pieteikties darbā kāds jauns censons, es arī paskatos internetā sociālajos tīklos, kas tad īstenībā slēpjas aiz šī brīnišķīgi sasukātā, skaista saģērbtā jaunekļa. Informācija internetā nereti mēdz būt citādāka. Un šajā sakarā es atcerējos vēl vienu video. Uzmanies, internetā to es kā uz skatuves. Čau, kas jauns? Rīkoju nelielu ballīti. Atnāksi? Kur tu dzīvo? Liepu ielā 12. Okay. Great! Naudiņi? Ha! Mans tētis ir monētu kolekcionārs. Cool! Atsūtīs bildīt? Okay, ņem šito. Es uzbūrīs. Internetā tu esi kā uz skatuves. Kā man pastāstīja projektu Droši internets vadītāja Agnese Kriķe, tad mums gluži vienkārši ir kritiski un rūpīgi jāpadomā, kā tā informācija, ko publicējam sociālos tīklos, izskatīsies pēc 2, 5 vai pat 10 gadiem. Vai mēs joprojām būsim par to priecīgi? Tas pats noteikti attiecās arī uz informāciju, ko vēlamies publicēt par kādu citu. Nedari neko tādu, ko tu reālajā dzīvē nedarītu, ja? Ko tu, tā ka tevi cilvēks pretī, ka tevi tavi draugi, paziņas, vecāki, skolotāji apkārt, ko tu nedarītu šajā vidē,
to pašu nedari interneta vidē. Ja? Un to pašu, ko tu otram nedarītu reāli, kad tas cilvēks tevi pretī, nedari to pašu interneta vidē. Vēlmans speciālisti skaidroja, ka reputācija jau nav vienīgais, kā varam kaitēt ar neapdomīgu informācijas publicēšanu. Arī interneta vidē slēpjas zagļi un krāpnieki. Mēs paši ievietojot informāciju internetā, mums ir pašiem jāizvērtē, cik ļoti šī informācija daudz atklāj par mums, jo būtībā informācijas un attiecīgi fotogrāfiju un video ievietošana internetā ir tas pats, kas jūs ielaižat svešinieku savā mājā, savā istabā, savā vidē. Artūrs Mednis saka, mēs nedzīvojam ideālā pasaulē, tāpēc mājā durvis aizslēdzam un savu adresi, durju kodu un informāciju, kad neesam mājās, katram otram uz ielas arī nestāstam. Internetā ir jāievēro tieši tas pats princips. Rīkoju nelielu ballīti. Atnāksi! Kur dzīvo? Liepielā 12. Viens piemērs, teiksim, kāds cilvēks tusē mājās, ja, fotografē ballīti. Izliek šīs te bildes savā sociālajā tīklā. Tad viņš savā sociālajā tīklā apspiež savu privāto dzīvi un no malas saprot, ka viņš dzīvo pieņems un tur viens vai divi tā kaut vai. Tad kaut kādā brīdī viņš sociālajos tīklos stāsta, ka rītdien viņš dodās uz nedēļu garā projām atvaļinājumā pavisam uz citu kontinentu. Un ja kāds mētiecīgi seko šim cilvēkam līdzi un vēl kaut kādā brīdī viņš ir publicējis savas mājas adresi, principā tu saproti, ka šai brīdī šis cilvēks no mājās bildēs, tu esi izpētījis, tu zini, cik viņam ir istabas, un tu zini, kas viņam mājās ir, vai tur ir ko ņemt vai nav ko ņemt. Jā. Jauniešu vidē ir aktuāli, teiksim, ir tāds portāls kā Foursquare un servis, ja, kur es atzīmējos, kur es atrodos. Ja es atrodos, tagad es esmu kafejnīcā, tad es esmu kīno, tad es esmu universitātē. Ko tas nozīmē? Tas, teiksim, potenciālajam zaglim, ja, nozīmē to, ka es neesmu mājās. Nestāst un nerādi svešiniekiem internetā, kur dzīvo un kas vērtīgs atrodas mājās. Nedod savus personas datus, telefonu numuru un par bankas datiem nemaz nerunājot. Un noteikti padomā divreiz pirms raksti, kāpēc otra puse internetā to šādu informāciju vispār jautā. Nē, nu vārds, uzvārds, e-pasta, adrese noteikti nav tā informācija, kas ir uzskatām par ļoti, ļoti privātu informāciju, taču tādas lietas kā jūsu mājas adrese, protams, jūsu telefona numurs, skola, kurā mācās, arī to var uzskatīt jau par tādu tā kā sensitīvāku informāciju. Būtībā var vilkt paralēli tā, ja pēc šīs informācijas ir iespējams mani atrast un mani identificēt, tad šī jau ir sensitīva informācija, ar kuras publicēšana un atklāšana internetā vajadzētu ļoti uzmanīties. Nerīgs baidīties, bet ja pēkšņi jums kāds uzbāžās, ja pēkšņi jums kāds uzdot jautājumus tādus, ko ikdienā jums neuzdot, ja, esiet uzmanīgs. Jo tas ir līdzīgi, ka iekāpt liftā ar kaut kādu svešinieku, tas ir līdzīgi, ja kāds piebrauc un piedāvā konfektīti, tas ir līdzīgi, ka reālē pasaulē. Vienmēr jābūt uzmanīgam, ja? Līdzīgi arī internetā. Nedrīkst sevi uztvert, ka es esmu tagad drošībā, man ir četras sienas un viens displejs, un man, teiksim tā, es esmu aizsargāts. Nebūt tā nav, jūsu tiesības var arī mierīgi pārkāpt, ja jūs kaut ko izdarat nepadomājot. Gatavot šo videoblogu ierakstu, esmu sapratis šādas svarīgas lietas. Publicēt informāciju internetā ir tāpat, kā tu izvietot uz ziņojumu dēļa pilsētas centrā. Ja kaut ko esi internetā publicējis, tad tas tur ir uz palikšanu. Šodien publicēju muļķīgi uzjautrinošu video par sevi, bet pēc 5 gadiem to var noskatīties arī tavs potenciālais darba devējs. Un visbeidzot, sargi sevi. Nelielies ar dārgām mantām un nestāsti, kur dzīvo. Zagļi arī internetā nesnauž. Sērfo droši un tiekamies nākamajā interneta noslēpuma videoblogu ierakstā.